Nākošā figūra, ko izpildīs, būs cilpa, jeb kā tautā saka, naudas cilpa. Nākošā figūra kubieša astoņnieks, kas sastāv no divām cilpām un divām. Visos lidojumos ļoti sarežģīts elements ir nosiešanās. Tieši tāpat lielā tilpa. Aiziet mūzikas kalā. Aplaudējam. Amore mio, amore mio.
Kāpā nē? Viss ir tiešām būt jautājumi, cik augsts var uzlīt, vai ne? Nekārdinājumi. Nē, nu kā, katru reizi jautājums, cik augsts var uzlīt. Un redzam krāsainas dūmu lentas. Aiziet mūzikā! Iedzirdām! Aplausim! Kopējais svars 9 kg. Materiāls, no kā izgatavota lidmašīna, ir stikla šķiedra. Slāpa vēzēm dzīvēm. Burvīgi, paldies! Burvīgi, vertikāli limīte! Kas pat ir? Thank you.
Piloti no RC pilota kluba Vertical Limit, Edgars Luks un Dmitrijs Gornē aiz vietu.
šis ir tiešām unikāls šaus tandēma lidojums prasa interesas apkārtība, modrība un uzmanība. Tāpēc arī mūziķi ir nedaudz pieklusināti, jo pilotiem ir jāzūt perfekti, kā darbojās rotors. Jāatzīst izcīnu uzmanību. Aplaudējām! Tas ir unikāli! Jāatzīmē, modeļas svars ir 4,5 kg. Rotors pārsniedz 1,5 metru diametru un jauda 3 kW. To vadīšana ir patiešām sarežģīta. Lai novadītu tāda līmeņa modeļa ir ilgi un cītīgi jāmācās. Jā, aplaudējam, aplaudējam! Jā, fantastiski! Arī šī bērnieri kopteri klasē. Tā kustība un vēl ir daudz dažādas ar dažādiem nosaukumiem. Un arī tā pašā lidmašīnā ir sacensības arī 3D Helion modeļa Eiropā, pasaulē sacensības. Un ļoti cīnās par modeļotajām vietām. Vēlreiz ir atgādināt, ka nepieredzējuši pilota rokās šādu modeļu var būt ļoti bīstami. Neapkārtojiet šo te mājās. Kaut kā mācīties, izdējošie zāļi, kā izdomājoties.
fotoaparāti sagatavoti. Tagad vēl lidojumu.